būs ļoti jaudīgs prediķis. Amen, amen. Zini, es esmu traks. Jā. Es paskaidrošu, kāpēc es tā saku par sevi. Es nevaru sevi savaldīt. Es nevaru sevi kontrolēt. Bet tas nozīmē tādā pozitīvā ziņā. Bet es tik ļoti nevaru sevi kontrolēt un savāk, ka es dzirkstaļoju. Es dzirkstaļoju un tāpēc ir grūti reizēm man pielāgoties, saprast. Var arī apdedzināties. Es to visu saprotu, bet es to nekā nevaru darīt. Tas vienkārši no manas iekšēnas, no manas iekšējā cilvēka, no manas sirds, no manas gara. Tas tur ir, un viņš nav apturams. Tā plūsma, viņa nav apturama. Un gan mazākā šaurā cilvēka lokā, šaurākā vai plašākā, tas viss ir mani. Un es nevaru runāt kaut ko cilvēkiem pa prātam. Tikai tāpēc, lai mani izdalītos laimes hormonu no tā, ka mani labi uzņēma vai labi pieņēma, ir pavisam cits, ko es sagaidu, un cits, pavisam, kur es virzos. Un es nevaru runāt kaut kādu puspatiesību vai cilvēkiem paprātām, bet tikai to, kas ir manā garā. Kas ir tur uzkrāts, pavadot daudz laika kopā ar viņu, gan kalpošanā, gan klusajā laikā, kur es pavadu, studējot viņu vārdu, gan virzoties tajos virzienos, ko esmu sapratis no viņa, ko Dievs akceptē un svētī. Un tad arī aizvakar, nu tieši tā arī bija, es biju viesos sludināt un uzreiz es teicu, nu, diemžēl es nevaru tā visu iepriecināt šodien tā, lai jūs labi justos šeit, jo es runāšu par atbildību, par pašu atbildību. Un tā arī bija, es visus nevarēju iepriecināt. Bet kam ir lemts saprast, kā Jēzus saka, kam ir auss, lai viņš dzird. Kam ir acis, lai redz. Bet tajā pašā, lai Jēzus saka, jums jau auss ir, jūs nedzirdat. Acis ir, jūs neredzat. Un arvien labāk, jo tu vairāk saku, tuvojies Dievam, jo tu vairāk saprot, ko tad nozīmē šie Jēzus vārdi. Vispār, ko nozīmē tas, ko mēs Bībelē lasām, no patieso nozīmi. Patieso vienkāršo nozīmi, ko visi šie vārdi nozīmē. Mēs katrs skatāmies ar savu personīgo prizmu, gan uz Bībeli, gan uz cilvēkiem, gan apstākļiem, gan situācijām. Un pieņemam arī lēmumus attiecībā pret savu personīgo prizmu, jeb domāšanas veidu, jeb vēl vairāk par to savu sirds saturu. Un cilvēks atšķirās no dzīvnieka. Cilvēks atšķirās no dzīvnieka ar to, ka viņam ir brīva izvēle, spēja iztēloties, spēja plānot. Paralēli tam, ka arī kā dzīvniekiem, tā cilvēkiem ir no viena un tā paša materiāla viņi ir būvēti. Viens un tās pašas tieksmes ir kā cilvēkiem, tā dzīvniekiem. Viens un tās pašas, bet viena ir atšķirība. Ka cilvēkam ir brīvi izvēle, dzīvniekam tāda nav, viņš visu dara instinktīvi. Instinktīvi, viņam ir iekšējā programma, viņš ir kā, nu dzīvnieks ir kā robots patiesībā. Viņš citādi nevar rīkoties kā tikai tā, kā viņš ir ieprogrammēts. Bet cilvēks arī rīkojas tā, kā viņš ir ieprogrammēts, bet ar atšķirību tādu, ka viņš var izvēlēties. Bet viņš nevar izvēlēties šodien rīkoties tā, kā viņš vēlās. Un saņemt šodien to rezultātu, kādu viņš vēlās. Bet viņš var ar savu brīvo izvēli, ar savu grību, viņš var mainīt savu iekšējo sirds stāvokli, no kurienes ir iziet dzīvību un mainās pats cilvēks un mainās apstākļi apkārt. Un tāpēc, kad mēs lūdzam Dievu, pirmkārt mums nevajadzētu lūgt par kaimiņiem, par māmu, tēti. Pirmkārt par sevi, miņa draugi. Pirmkārt par sevi. Meklēju no rīta kādu citātu ielikt. Jā, es katru citātu rūpīgi izmeklēju. Var tas ir manis parakstīts vai kādu citu cilvēku. Es viņus rūpīgi izmeklēju. Viņi ir no grāmatām. Viņi ir no pasvītrotām dažādām vietām. Es izmeklēju no dažādiem avotiem. Un nevienmēr es varu tā iekšēji apstiprinājumu gūt tādā sajūta veidā. Lūk, tas ir tas, ko vajadzētu. Un viens tas citāts šodien no rīta, to es neieliku, bet
Viņš labi ilustrē arī par to, ka pirmkārt jāsāk ar sevi. Es neatceros autoru, bet doma bija tāda, kad man cilvēks prasa, kas tev ir vissvarīgākais. Es viņam atbildu, es pats sev esmu vissvarīgākais. Un šis cilvēks pagriežas un aiziet. Un viņš nezin, ka viņš aizgāja. Un tā arī neuzināja, ka vissvarīgākais viņam ir šis cilvēks, kas to jautāja. Tātad, man cits cilvēks var būt svarīgs tikai tad, kad es pats sev esmu svarīgs. Ja es pats sev nevērtēju un pats sev neesmu svarīgs, man nevar būt arī cits cilvēks svarīgi. Ja es pats sev nekontrolēju, es nevaru nekādā veidā pozitīvi iespējot arī cits cilvēks. Vispirms rūpēju tas paši par savu sirdi, no turienes rosās dzīvību. Un te neiet runa par kādu mistiku, bet gan par to, ko mēs ikdienā, kā mēs domājam, ko mēs skatāmies, ko mēs redzam, kā mēs paši strādājam pie sevis, kā mēs paši velkam no veco cilvēku un uzģērbjam jauno cilvēku. Un tas ir ļoti jaudīgi, kas atrodas cilvēka zemapziņā, kas atrodas cilvēka garā. Tā patiešām ir jauda, kas izmaina visu. Un šodienas tēma ir redzēt zvaigznes. Redzēt zvaigznes. Es kā jau es teicu, es nevaru sev savākt tādā veidā, ka to, ko tu saka Dieva vārds, ka neviens jau mēli nevar savaldīt. Neviens jau nevar mēli savaldīt. Jebkurā gadījumā tu par cilvēku visu uzzinās ar laiku. Tāpēc, ka viņš jau pats pastāstīs. Viņš nevar savaldīt. Attiecīgi situācijas viss no viņa nāk ārā. Attiecīgi situācijas viss parādās. Jo cilvēks nevar sev kontrolēt pa lielam. Viņš dara to, kas ir viņa garā. Un viņa garā ir tas, ko cilvēks ieliek savā garā. Labi, tu nevari kontrolēt to, kas pilnībā, to, kas ir noticis ar tevi bērnībā. To, kas tad notika, tas notika. Ko pieaugušie ir pieļāvuši un izdarījuši. Visi bērni piedzimst ģeniāli. Bet pieaugušā šo ģenialitāti viņam atņem. Viņa atņem ar savu rīcību, ar savu audzināšanas veidu. Un, diemžēl, līdz 7 gadiem tas, kas bērnā ir ieliks, nu tāds viņš arī kļūst. Bet tad, kad pienāk apzinātais vecums, tā jau ir tava atbildība. Ar visu to bagāžu, ko tas mantojas no vecākiem, gan ģenētīgu, gan audzināšanas veidā, ko tas saņēmis, tas sekos tev visu mūžu. Bet pēc tam, Ar darbu pie sevis, strādājot pie sevis, ar savu gribu, ar savu prātu, ar to nelielo procentu, kas tev ir dots, ka tu var mainīt pretēji dzīvniekiem. Dzīvnieki to nevar. Viņi nolēm, viņi ir kā roboti patiesībā. Ja viņi rīkojas tikai pēc programmas. Arī cilvēks rīkojas tikai pēc programmas, ar atšķirību no tā, ka viņš pats var sevi programmēt. Lūk atšķirība ir. Un tāpēc pašos pamatos, kad tu redzi, ka cilvēks nestrādā pie sevis, elementāras lietas kā zināšanas un vide. Zināšanas un vide, kā Bībele studijas, pati Bībele, kā drauze, kā apziņa to, ka tu gribi kaut ko ietekmēt, vairāk sasniegt, tas nozīmē, ka tev ir vajadzīga spēcīga drauze, kas kaut kur virzās. Nevis vienkārši mums ir Jēzus un mums ir viss. Tu lūdzu parādi, kas tev ir viss. Kā tu ietekmēji sabiedrību, ja? Kādi ir šie sasniegumi un konkrēti rādītāji? Cik? Vienkārši cik, ja tā kā. Protams, ka šeit nevar tā vienlaicīgi pateikt arī, kurš atrodas kādā stāvoklī, bet, zini, man bija ļoti rets gadījums aizvakar. Ļoti rets gadījums aizvakar man bija. Viņš patiešām ir rets gadījums. Pie manis pienāca kalpotājs. Ne no mūsu draudzes. Viņš pienāca pie manis un teica, vai var dabūt man telefona numuru? Es gribu tāpat kā tu, ka tu maksāji citiem mācītājiem, lai viņi ar tevi padalītos savos principos, kā viņi ir uzcēluši un ietekmējuši tik daudz cilvēkus un pievedoši Kristumu. Kā viņi to ir izdarījuši? Un viņš pienāca un prasa man. Es pat neatceros, kurš man tā būtu prasījis. Un es 100% varu pateikt, šim cilvēkam ir potenciāls. Viņam nav jābūt ne šeit, nekur citur, vai kādā, bet viņam ir. Saproti, tev nekāds draudžu seminārs, ja, tu, tas būtu baptistu seminārs, vai tas būtu luterāņu seminārs, kad tu izmācies, tu gribi kļūt par mācītāju, vai kādā augstskolā, teoloģijas augstskolā, universitātē, ja tu gribi kļūt par mācītāju, tu mācies teoloģiju,
tad tev dažādas tās prasmes apmāca vairāk gadu garumā, un tad tev ieceļ kaut kur kaut kādā tur diakonijā vai kaut kur ieceļ pra mācītāju. Ja? Tev jau nekas nav jāuzceļ. Tu esot šajā sistēmā, līdzīgi kā ierēģini valstī, vienkārši esot šajā sistēmā, saņem savu valgu, un viņš izpilda savu pienākumu. Tas nav slikti, lai turpinātu draudz, tas ir normāli, protams. Tā ir tāda sistēma, bet saredzēt, kur ir reāla jauda, ne katram ir dots. Kā Jēzus saka, auss ir, tu jau nezirdi, acis ir, tu neredzi. Kur ir reāli jauda, kā radīt kaut kādu pievienoto vērtību. Ja tu esi mācījies šādā skolā, tev tu esi iecels kaut kur, tad pavairo šo draudzi. Dibini jaunas draudzes. Ja? Tev nav jābrauc uz misijā uz Pakistānu, Pakistāni jābrauc uz šeieni. Tad acis ir, ausis ir, bet Jēzus saka, nedzirdi. Un nedzirdi elementāra lieta, ka jāizmanto ir pamatlietas. Pamatlietas, ja, pamat instrumenti, ko Dievs mums ir devis, lai mēs paši mainītu sev no iekšienes, jo no turienes arī rosās dzīvība. Cilvēks grib to. Viņš saredzēja, jā, redz, kur ir tas, redz, kur ir šī jauda, lūk, kur ir spēks, lūk, kur būs precīzi zināšana šodienai, kā es kaut ko varu panākt. Lūk, cilvēks patiešām grib kaut ko uzcelt, lai Dievs viņu svētī. Lai Dievs šo cilvēku svētī. Un tas bija tieši tajā vietā, kur es sludināju, kur es sākumā arī pateicu. Un ne visiem šeit patiks tas, ko es teikšu. Un tā arī bija, pēc tam bija jautājumi kaut kādu dažiem, bet dažiem aizgāja. Izrazētajiem. Un labi aizgāja turklāt vēl. Tiem, kam vajadzēja, labi aizgāja. Viens man teica, pēc tam, nu, es tev biju par tevi kaut ko te dzirdējis, man nebija labākais priekšstats, bet es skatos, normāls čalis esi. Normāls čalis. Viens ir kaut ko dzirdēt no citiem. Es viņam teicu, man pilnīgi vienalga, ko, nu, kur kāds par mani domā. Es domāju par viņu arī. Man ir pilnīgi vienalga, ko tu domā. Ja? Es eju savā virzienā. Varam tu pielāgojas vai atkrīt. Vai es eju savā virzienā. Jauda. Redzēt zvaigznes. Redzēt zvaigznes. Un sākšu ar to. Miljonāru klubā nākamo sestdienu, man būs tēma, ko es jau kādu gadu par to domāju. Es gadu apmēram par to domāju, kaut ko ik par laikam piekrāju. Nu, laikam būs pienācis tas brīdis uz šo sestdienu, kad tā tēma nāks vaļā. Laimes hormonu. Nu, es ļoti daudz esmu izpētījis visu un salīdzinājis. Un izrādās, ka es nelielu daļiņu tikai tādu ieskatu. Izrādās, ka ja tu tā ar zinātnesku pieeji pie veseliem cilvēkiem, jā, nu labi, tu paņem nost visas tās evolūcijas teorijas, bet tas netrausē. Tas netrausē, ja tu esi pats vesels ar galvu. Tas netrausē saprast, ka cilvēki nu, lūk, domā, ka nu, ir kreacionisti, ir evolucionisti, ja, bet galā visa sākums, avots jau, bet kurā gadījumā ir radītājs ir. Un paņemot to visu nost, un tu salīdzini visu, kā tad cilvēks, kļūst laimīgs, un kā viņš var būt laimīgs, un kādi ir šie principi, un kā tas viss darbojās, šis, kā nerimediātori, kā viņi darbojās, kādos veidos, viss precīzi apstiprina tikai visu to mācību, ko es mācu. Un ne tikai es, bet visi tie cilvēki, kas motivē, kas ved cilvēkus pretī uzvarai un pilnvērtīgai dzīvei, viņi tieši to paši arī mācu. Un, ja, zini, kā, ja tu zini, kāpēc, tad tu zini arī kā. Ja tu zini, nu, ir pareizas lietas, kuras mums būtu tā kā jādara. Tā Bībele māca, jeb tā pareizie principi, tā cilvēks saka, tas darbojās, bet kad tu izproti, kāpēc to vajag darīt, nu, tad tu atradīsi arī kā. Vienkārši pateicot darīt, tas ir viens, tas būs nu, neefektīvi. Tu vienkārši paklausīsi tā kā bērns mammai, nu tā, ar gariem zobiem izdarīt, tam nav nekāda liela rezultāta. Ir, bet ļoti minimāls rezultāts. Un tās remnants rezultāts ir. Bet kad tu pats izproti, cik vitāli svarīgi tas ir tev un citiem, tu sāc rīkoties. Un tāpēc, ka tu padzināti dažādas miedarbies ar cilvēkiem, nu tā arī politika, es kopā esmu ar dažādiem cilvēkiem, iepazīstos ar visu šo sistēmu, kā valsts tiek pārvaldīta un kā to var ietekmēt. Daudz dažādas lietas. Un tad tu redzi, ka visa šī zinātne un dažādas lietas, ja viņi ir normāli, ja viņi nav kaut kādi piesātināti ar kaut kādu konkrētu ideoloģiju, ja lai pieskaņotu, ka tev tur zilas asins vai kaut kas tamlīdzīgs ir, kā tas ir bijis iepriekšējos laikmantos mums. Bet
paši principi, un tas apstiprina tikai to. Apstiprina tikai visu to, ka Bībele ir absolūta patiesība. Bet nevis lasot tā vienkārši, man Dievs teica šodien to, un man Dievs teica šito. Nevis vienkārši lasot Bībeli un kaut kādu vienu nodaļu, ja kaut vienu rakstvietu izraujot, un man Dievs teica, es sajūtu, ka to man saka Dievs. Kad tu izproti vispār, ko tu sajūti un kas tāds ir, ka tas ir tikai, ka sajūtas veido reāls ķīmiskas reakcijas no konkrēta cilvēka rīcības, no rīcības, no tā, no viņa sagaidīšanas, tad tu arī saproti, kas ir laimes sajūta, ka tā ir tikai sajūta. Un ka mums ir dots, mums ir arī tajā pašā laikā, ja šī sajūta mums nav, nu tas vairo kortizolu, adrenalīnu, stresa hormonus, tas vairo, ja problēmas netiek risināts, cilvēks nevirzās uz mērķiem, tas krājās un tas ietekmē veselību un tas ir ļoti destruktīvi. Un tāpat arī, ja mēs paļaujamies tikai un dzeramies tikai pēc laimes sajūtas, tas ir laimes hormona. Laime ja nav tikai šī hormona, bet nu, to mēs cilvēks saprotam. Tas ir ārkārtīgi nepieciešams cilvēkam dzīvībai arī šie laimes hormona. Bet ja arī mēs pārspīlējam un paļaujamies tikai uz šo sajūtu, tur atkal ir otrs grāvis un neizbēgami atkal tev izdalās kortizols, tev ir neatrisināts problēmas, kuras tu nevar atrisināt. Tas atkal ietekmē gan tavu dzīvi, gan nu, tavu mentālo pasauli un ietekmē arī tavu fizisko veselību. Ja mēs nerunāsim vēl tālāk par mūžīgo dzīvību, ja, kur mēs pavadīsim mūžību par šādiem jautājumiem, tas ir ļoti fundamentāli un būtiski vēl. Un ar ko tad atšķirās? Izrādās, ka dzīvniekiem ir tieši tādi paši hormoni. Kortizols, adrenalīns, stresa hormoni, un dopamīns, serotonīns, endorfīni un oksitocīns. Tieši tas pats dzīvnieks arī jūt. To pašu, ko cilvēks. Bet cilvēkam ir atšķirība. Viņš pats var, dzīvniekam nav izvēles, bet cilvēkam ir izvēle pašam programmēt savu sirdi, to, kas šeit atrodas, un virzīt pats pašam sevi, savu sirdi, virzīt savas darbības, lai viņš, lai šie laimes hormoni viņam izdalītos tajā virzienā, kurā ir pareizi, ne tajā, kurā nav nepareizi, jo šī ķīmija jau nesaprot neko. Tā ir vienkārši ķīmija tavu organismā. Tā Dievs ir iekārtojis. Viņi neko nesaļēdz. Viņi jūtās laimīgi tikai tāpēc, ka tu esi izdarījis kaut kādas konkrētas lietas. Tu kaut ko esi sagaidījis. Tu kaut ko esi sagairījis, tu esi dabūjis, tev ir dopamīns, tu gribi vēl šo pašu sajūtu. Tikai, diemžēl, viņi ļoti ātri izšķīst. Laimes hormoni ļoti ātri izšķīst. Un tāpat tik ātri izšķīst laulības. Tikpat ātri izšķīst laulības, kad beidzās laimes hormonu iedarbība. Tikai ķīmija, kā dzīvniekiem. Nekādas atšķirības liels tur nav. Jo mīlestība ir kaut kas vairāk kā tikai laimes hormonu. Viss, ko es šeit mācu. Grāmata par laulībām. Absolūta patiesība balstīta Bībelē ir tikai tā un vienkārši nav savādāk. Un tu vienkārši pastudē. Tu pastudē arī zinātnes kaut kādas lietas, tu saproti, tas viss perfekti apstiprina Dieva vārdu. Vai tad šeit nemācu nebalstīties uz sajūtām, kad tu izvēlies savu partneri? Saproti, ka dzīvniekiem izrādās, dzīvnieki, kad izvēlās savu partneri, viņi neizvēlās, nu, tur var kaut kādas kastas atšķirties, bet viņi neizvēlās radiniekus, piemēram. Kāpēc? Jo viņi savus gēnus pie savu nodos kroplīgam, kroplīgai ģenēzē, kroplīgam dzīvniekam. Ja? Viņi nedomā ar galvu, viņi neprasa padomu nevienam, bet viņi iekšēji zin. Šis ir vesels ķermenis, šis man der, lai es turpinātu savus gēnus, lai turpinātu nu, reprodukciju savējo. Dzīvnieki tā izvēlās. Uzvar stiprākie. Dzīvnieku visā šajā barā, visās tajās, kā viņas tas ganām pulki un tam līdzīgi, ja? Nu, tur viss ir uz komfortu balstīts, un stiprākais virzās tajā hierarhijā augšā un rada to stiprāko pēctecību. Viss, viņa, tā ir programma, ieprogrammēt programmu dzīvnieku pasaulē, lai radītu to labāko. Nu, vilki ko medī mežā? Stiprākos dzīvnieks, vājākos, kāpēc? Tā ir viņa programma, ko ir ielicis radītājs. Meža sanitārs, tā viņas sauc pareizi. Kad vilks ierauga medījumu, viņam izdalās dopamīns, tāpat kā cilvēkam, kad viņš redz mērķi. Neredz mērķi, nav dopamīna, nav nekādas sajūtas, ne prieka. Kāpēc vajag mērķis? Vajag.
Kāpēc vajag arī ikdienas mērķis, tāpēc, ka tev ikdienā vajag būt laimīgam? Kāpēc, lai lielo mērķi sasniegt, kāpēc tev vajag starposmes, ikdienas kaut ko? Tev ikdienā jājūtās ir normāli, jo tikai tas normāls, laimīgs cilvēks kaut ko normāli arī rada patiesībā. Un tas viss apstiprina, kad vilks ierauga medījumu, kāpēc viņš nebedīja stiprāko, kā tu domā? Vai padomā tagad. Ņemot vērā, ka dopamīns izdalās tad, kad tu esi sasniedz mērķi. Tāpēc, ka ja vilks izvēlēsies spēcīgāko, viņš var viņu nedabūt. Un tāpēc viņš vājākos izvēlās, jo tad nebūs atlaugojums, dopamīna sajūta nebūs viņam. Tiklīdz viņš ierauga, viņam izdalās dopamīns. Nelielās dabās. Viņš priecīgs, viņš nedomā kā cilvēks. Viņam nav jāsaņemās. Vai lampu, drūzis, man ir jāsāk tagad. Viņam ir tā sajūta, viņš viss rīt. Tā kā kaķi, ka ierauga putnu. Es redzēju, ja? Viņam jau tur vārās tie hormoni iekšā. Ja? Un tā kā viņš dabūt, viņš pašam varbūt negaršo nemāt, bet viņš ir dabūjis. Pareiz. Viņš pat neēna citurē, viņš ir noķēris. Viņš ir dabūjis savu baudu, viņš noķēra kaut kādu putiņu. Ja? Atnes saimniekām vēl citurē. Ja? Tā ir viņa programma, un tā arī ir cilvēkam. Nav nekāda atšķirība, bet cilvēkam ir spēja saskaņot savu rīcību, kuros brīžos un kad tam viņš saņem šo laimes devu, šo ķīmiju, pats programmēt savu sirdi, ja strādāt pie sevis, saskaņot savu dzīvi ar Dievu vārdu, viņais draugs. Lūk to visa zinātne. Tas nozīmē, ka cilvēki iepazīstās. Tas ir ideāli, jo tas ir draudzē, ideāli, bet arī draudzē. Saprot, ka tu jau tā šī iemīliešanās sajūta sanāk pēc šīs, nu, ja tu tā iezinies, sanāk iemīliešanās sajūta, ir parasta ķīmija, kā dzīvniekiem, kurš tava zemapziņa atrada reprodukciju. Atrada to, kas var turpināt tavu dzimtu. Bet tas ir tīri miesiski. Tam vēl nav liela sakara ar to, kas ir garā un ar tavu intelektu. Tas ir dzīvnieciski. O, es tur mīlu, es tur iemīlos. Tā ir tikai sajūta. Un viņa, diemžēl, nav pastāvīga. Ļoti ātri izšķīr šie hormoni. Un cilvēks meklē jaunu šo piedzīvojumu. Arī narkomānām. Viņš lielās devās, lieto narkotikas, arvien vairāk, jo viņam tā iepriekšējā devu vairs šo baudu nedod. Viņš ir, un viņš ir kā nu, cūka peļķē, vārtās dubļos visu laiku. Ja? Viņam liekas, ka viss ir labi. Bet viņš grimst, viņš degradē. Un meklē jaunas piedzīvojumus, jaunas partneris. Kas kādu citādi tikko, šodien no rīta tieši man trāpījās viņš, kas meklē, kur likt arī, un kad veiksmīgi attiecību modelis ir iemīlēties daudzreiz, bet vienā un tajā pašā partnerī. Tāpēc jau cilvēkiem ir dots smadzenes, ārkārtīgi jaudīgs orgāns, kurš svar 20% ja, no enerģijas, ja, tā organismam patērē tieši smadzenes. Un viņš nesvar tik ļoti daudz, bet patērē milzīgi daudzumu enerģijas. Kad cilvēkam nav veselība kārtībā, tad no smadzenēm tiek atņemta enerģija. Un arī laimes hormonu neizdalās. Tā kā viss ir ļoti savstarpēji saistīts. Bet tajā pašā laikā, ja arī tu nejūti, tu esi, piemēram, apslims un tu neko nejūti, tas jau nenozīmē, ja tu rīkojies attiecībā pret Dievu vārdu, ka tu neko nesajūti, ka tas bija kaut kas nepareizs. Tu jau esi laimīgs, arī tad, ja tu to nejūti. Saproti? Tu jau dzīvo pilnvērtīgu dzīvi arī tad, ja tu to nejūti, bet tas ir attiecīgās situācijās. Saproti, ka es nesen izgāju pats sauri, nu, nopietnē tādai, nu, vēlēju īstenībā, bet tas ne brīdi, tā kā nevarētu teikt, nu, uz milisekundi tikai sajūtos slikti varbūt, ja, tā kā. Es visu nepārtraukt, tiek šeit dzīvoju. Tad mana laimes sajūta, viņa nevar būt tik pilna, ka tu esi vesels pilnībā, ja, tā kā šodien, piemēram, bet tu iekšēji jebkurā gadījumā, tu esi laimīgs cilvēks, tev jebkurā gadījumā izdalās laimes hormoni. Kāpēc? Jo tu dzīvo iekšējo dzīvi. Tu plāno, tu strādā. Tu izdari šodien kaut kāds konkrēts sojas, un tu ir apmierinājums. Redzēt zvaigznes, tāda ir tēma šodien. Redzēt zvaigznes. Redzēt zvaigznes.
Redzi, ar mani var iznākt konflikts. Jo es nevaru, kā es teicu, sev savaldīt. Ja tu esi šeit, tu vienmēr tiksi dzīs no manis uz priekšu. Ja tu nevari izturēt, ej uz kaut kādu mazo grupu, kas nav saistīta ar šo draudzi. Kur ir Jēzus centrā un tikai mīlestība. Lūdzu. Kas nekur neviens nevirzās, vienkārši citu pieņem un peldās oksitocīnā. Oksitocīns tas ir mīlestības hormons, kas izdalās mātēm, kad viņi zīdīs savus bērnus. Tas ir laimes hormons, kurš izdalās tad, kad tu esi vidē, kur ir draudzība. Tad tu tajā var peldēties. Bet kāds tam ir sakars ar Dievu vārdu? Tas, ka tu kaut kur labi jūties. Bieži tā notiek, kad cilvēks kaut ko pamaina, jūs tur man nepatīk, ka viss slikti jūtos aiziet, un viņi tur pieņem. Saka, man tur gan pieņem, da tās ir tava ķīmija. Tava ķīmija. A galvā tev ir sviests. Jo tu neko nepasāsi, lai mainītos. Un ja runa iet par tādu elementāru bībeles leksiku, ja? Tur ir rakstīts, ka vēlns kā lauva rūgdams meklē, ko tas varētu aprīt. Tāpēc stājieties pretī vēlnam. Un tad viņš bēgs no jums. Un kur tad tas vēlns dzīvo, miļais draugs? Tavā galvā. Mēs ir tur cilvēki zīmēja viņu ar ragiem un ar zobiem. Un ar, es nezinu, kur viņi vēlnu redzējuši vispār ir. Ka viņi kaut ko tādu ir uzzīmējuši. Lai pēc savas līdzības sazīmējuši ir. Galvā, tad, kad tu netrāpi mērķī, vārds grēks nozīmē no grieķu valodas hamartijā, netrāpīt mērķī, kad tu netrāpi mērķī, lūk, tad tu vēlns darbojās. Bet tev nevajadzētu primāri domāt, ka tagad tev vienkārši jāpasaka vēlns vācies prom. Tu var skaitīt šo mantru, cik vēlies, tev nekas nemainīsies. Vēlns vācies prom, vēlns vācies prom. Tavs vēlns ir savā galvā. Novilkt veco cilvēku nozīmē izmainīt domāšanu un rīcību. Sirdi izmainīt. Sirdi izmainīt. Ļoti spēcīgs, jaudīgs Dieva svētības ir uz viņa vārda. Dieva vārds paliek mūžīgi. Jēzus Kristus vakar, šodien tas pats un mūžīgi. Cilvēks nedzīvo no maizes vien, Jēzus teica. Bet no ikatra vārda, kas iziet no Dieva mutes. Dieva vārds ir mūsu stiprā klīns, kurām laulībā, kad mēs laulājamies draudzē, kurām es neteicu vienu un to pašu rakstvietu. Ja tu savu namu celsi uz cietas klīns, tad tev Dievs svētīs. Es to neko tur nevaru svētīt. Tad tev arī būs tavs nams uz cietas klīns. Ja cilvēks jau sāk neregulāri draudzi apmeklēt, tas jau ir pamats no kājām izsis. Tev nav stipras klīns tavā attiecībās vairs. Jo tu jau nestrādā pie savas sirds. Saprot, kāpēc vajadzīga draudze? Lai tu varētu savu sirdi mainīt. Kāpēc ir vajadzīgs laiks pavadīt? Es neticu tādai lūkšanai, kuru cilvēki lūdz pa ceļiem uz darbu, tā kaut ko noskaidīt pāris rakstu vietas. Es neticu ka tādām izmaiņām, ka tādas var būt ar tādu lūkšanu. Ir jāatrod laiks. Es nezinu, cik bieži, bet viņš ir jāatrod. Regulāri jāatrod, lai meditētu ar Dievu vārdu. Pārdomātu Dievu vārdu. Saskaņot ar savām dzīves situācijām. Nevis vienkārši automātā kaut ko noskaitīt. Debes valstībā ar sparu laužu iekšā, meļa draugi. Ar sparu, ar spēku laužu iekšā debes valstībā. Tas nozīmē, ka mums ir jāpielieto, sava spēja, sava fiziskā enerģija, sava izvēles iespēja. Mēs paši izvēlamies, kas būs mūsu sirdīs. Mēs paši izvēlamies vidi, kurā atrodamies. Mēs paši izvēlamies, ko mēs skatāmies un ko mēs darām. Un tagad klausieties zinātnes fakts. Uzticieties zinātnē šoreiz patiešām. Es to esmu mācījis un daudzreiz teicis, bet šis ir vēl viens. No cita aspekta nedaudz. Cilvēka acis un smadzenes. Cilvēka acis un cilvēka smadzenes. Neironu daudzums, kas tiek iesaistīts, ja, tad tur notiek kustība ar neiromediatoriem, veidojas jaunas neironu ķēdes, neironu tīkli, kas veido mūsu ieradumus. Un mūsu rīcība nosaka mūsu rīcību un veido ieradumus.
izrādās, ka neironu daudzums, kas nāk no acis uz smadzenēm, ja? Acis uztver to, ko tu redzi, acis uztver to, ko tu redzi, un dod signālu smadzenēm. Smadzenes dod signālu rīkoties attiecībā no tā, ko tu redzi. Bet tās neironu daudzums, kas nāk no smadzenēm uz acīm, ir 10 reizes lielāks. Tu saproti domu? Nevis domu, bet faktu. Cilvēks nerīkojas pēc tā, ko viņš redz. Viņš redz to, ko dod viņam smadzenes redzēt. Cilvēks redz to, ko smadzenes liek viņam redzēt. Jeb precīzāk, to, kas ir tavā garā. Cilvēks lasa pat Bībeli caur savu prizmu. Tāpēc es saku, nekas jau tev nepalīdzēs vienkārši tā kaut ko palasīt Bībeli. Ja tu nezini Bībeles mācību kopumā veselīgu mācību, ja tu neesi veselīgā draudzē, tas nevar tev garīgi celt. Nav draudzes, nav garīgas izaugsmes. Nav dzīves draudzes, nav arī dzīves kristietības. Pēc savas prizmas tu redzi Bībeli, pēc savas prizmas tu skaties uz cilvēkiem, nu vienkārši piemērs. Ja tu gatavies pirkt automašīnu, piemēram, tu skaties uz Škodu, ja? Škoda, manuprāt, ir diezgan normāla mašīna, ārpus normālām mašīnām. Man joks. Bet, nu, tu saprati man domu. Katram savs, kas viņam patīk un tamlīdzīgi. Nu, lūk, tu neesi viņas redzējis uz ceļa, un pēkšņi tu redzi Škodas. Vai cik daudz Škodas Latvijā ir? Un viņas paliek arī vairāk. Vispār, viņas patiešām paliek vairāk, bet tu viņas redzi, a, kāpēc? Tev smadzenes saka priekšā atkarībā no tā, par ko tu esi domājis pirms tam. Tu jau esi domājis, un tu esi skatījies, tev dopamīns jau ir izstrādājies, tu gribi to Škodu, tu visu redzi Škodas. Katrs redz savu, viņš redz tikai savu, un tas ir vislabākais. Tā nav patiesība, protams. Bet tas pierāda to, ka smadzenes jau dod tev informāciju, ko redzēt. Tāpēc, pat lasot Dievu vārdu, tu redzi tikai to, ko tu gribi sevi attaisnot, piemēram. Tu redzi pie citiem kaut ko, bet pirmkārt mīli sevi un savu tuvāko kā sevi pašu. Mīli Dievu un savu tuvāko kā sevi pašu, sevi un tuvāko. Mīlot sevi, tu mīli arī tuvāko. Mīlot tā, kā Dievs to māca mīlēt. Un šī mīlestība pirmkārt ir darbs pie sevis, elementārs darbs pie sevis. Saprot, ka Jēzus visu priekš tevis ir izdarījis. Pagājušā reizē es sludināju, ko tu esi Dievs Dievam, vai atpagājušā, neatceros, kurā tas bija. Ko tu esi Dievs? Vat Jēzus deva, Dievs svētī, Dievs dod, Dievs deva. Tu skaidri kaut ko, ko Dievs deva, ko patiesībā tā ir bijusi tava paša atbildība, ko Dievs varēja svētīt. Vai nevarēja svētīt. Dievs deva, Dievs deva. Bet ko tu esi Dievs Dievam? Ja, ko tu esi Dievs Dievam? Mūsu personīgā atbildība, tā kā, tas, kā es jūtos, vai man tie hormoni izdalās, kaut kāda apstākļa ir tāda, ka es neko varbūt nesajūtu, bet ja tu rīkojies, tu panāci to, ka tu rīkojies saskaņā ar Dieva gribu. Es nedomāju par niansēm, ka mēs paši kaut ko izdomājam, kurā virzienā mēs ejam, Dievs vienkārši svētī, viss ir kārtībā, bet ka tu pamat jautājumos tu rīkojies saskaņā ar Dieva gribu, ar veselīgu Dieva vārdu mācību, tu esi laimīgs cilvēks. Saprot? Arī tad, ja tu nejūti. Un tāpēc Jēzus saka, dzenieties pa priekšu pēc debes valstības. Un tad pārējās lietas jums tik pielikts. Mateja evaņģēlē, viņš saka, neviens nevar kalpot diviem kungiem. Neviens nevar kalpot diviem kungiem. Vienu viņš mīlēs, otru atmetīs. Tā, nevar celt biznesu. Nevar domāt par miljoniem. Nevar domāt par savu kaut kādu pašnodarbinātībai uzņēmumu vai kaut ko tam līdzīgi finanšu darījumu. Nevar par to domāt, jo nu, tad es varu palikt lēpats un tad man būs vēl viens kungs, atmetīšu Kristu. Nē, miņas draugs, vispirms tu dzenies un saskaņo savu biznesu ar viņa vērtībām. Tad Dievs svētī un tad ir laimes hormonas piemet. Tu saproti domu? Miljonāru klubā mums miljonāri nāks, tā kā. Nākamreiz būs miljonārs, aiznākamreiz miljonārs sarunās, ja mums ir jau pieteikušies, ir jau. Pēc tam būs sportists ar sasniegumiem. Pēc tam akal droši, kas miljonārs būs. Es klausos un skatos, viņi uzņēmēji ir tikai tāpēc, nu, ka viņi tā, ir piedzimuši tādā ģimenē, iespējams, ja viņi kaut ko manto, viņam nav jāmācās uzņēmējdarbība.
bet viņi tādi paši nelaimīgi kā visi citi, kas ir bez Dieva. Tādi paši cilvēki. Tāpēc draudzē, kas atnāk pie Dieva un nezin vēl biznesa princips, tas ir jāpielikt klāt. Bet miljonāram, kurš nezin Dieva princips, jāpielikt klāt. Un tad viss ir kārtībā. Un tāpēc Jēzus saka, pa priekšu dzenieties pēc debesu valstības. Un tad pārējās lietas arī laimes sajūta jums tiks pielikt. Un arī, ja kaut kādreiz kaut kur tur nevar to izbaudīt, tu iekšēji noteikti to var izbaudīt. Viss ir kārtībā. Nu, es saproti, es runāju to, ko es uz sevis esmu pieredzējis arī. Var būt laimīgs viskatastrofālākajā situācijā. Nu, ne tā kā tagad. Halleluja, bet kaut kas līdzīgs. Vienkārši miesā tu fiziski, tu nevar dabūt tos hormonus tik daudz, jo tev vienkārši nav enerģijas. Tu neesi pietiekoši ēdis, varbūt, tu varbūt nu, tu smadzenēm atņemt ir enerģiju, jo vajag citām dzīvību, nu, plaušs visu lupatās, ja, tad viņš dod enerģiju, lai elpotu, un tas smadzenēm nepietiek, protams, ja, tā kā. Bet iekšēji tu to izjūti. Lūk, nozīmē būt laimīgam, pilnvērtīgu dzīvi. Redzēt zvaigznes. Matejs 6:24. Neviens nevar kalpot diviem kungiem. Vienu viņš ienīdīs, otru mīlēs. Visi pareizi. Vienam pieķersies, otru atmetīs. Tāpēc es jums saku, nezūdieties savas dzīvības dēļ, ko ēdīsiet, ko dzersiet. Un šo rakstuvietu cilvēku tā vienkārši pavirši laso, paņem. Man nevajag strādāt, es sēdēšu uz pabalstiem, es komunismu ideoloģija, tagad dzīvošu visi vienādi, visi dzimums ar tevi būs pēc tam vienāds. Manā skatījumā, un tas šis skatījums nav neprecīzs, lielākā daļa kristieši atstās Kristu tikai tāpēc, ka viņi nebūs finansiāli neatkarīgi. Un tu nebūs darbvietas savādāk, un tu visu, ko tu mācies tikai kaut konkrētas darbības savā fabrikā, un tas ir viss, un tu arī pensija varbūt tur galīgi ir tāda, no kuras nevarēs izdzīvot, un tu vienkārši atteiksies. Vai, man atnāks ar ieroci un pateiks, man izvēlēs Kristu vai mirsti. Tagad. Tā jau tas nenotiks, miņa draugi. Arī tā reizē notiek, bet tie ir izņēmumi. Tas, ko es runāju, ir jaudīgi. Viņš nāk no Dieva un no sirds. No Dieva un no sirds ir tā un nav savādāk. Nu, pamat jautājumos. Detaļās kaut kādās varam diskutēt. Pamat jautājumos ir tikai tā. Skaties, ja viņš saka, nezūdieties savas dzīvības dēļ, ko ēriet un dzersiet. Nemiesas dēļ, ar ko ģērbsities. Vai dzīvība nav labāka kā barība? Vai miesa nav labāka kā drēbes? Skatieties uz putņiem gaisā. Ja ne tie sēja, ne tie pļauj, ne sakrēja šūņos, bet debes tēvs viņas baro. Nu, tie ir dzīvnieki, viņas tiešām šādā veidā baro, bet viņi ir ieprogrammēti strādāt. Viņi pinu līgstu. Viņi dara to darbiņu, viņi izaudzina savus bērnus, tāpēc izmet no līgstu. Viņi visu to dara, viņi dara pareizi pēc programmas. Cilvēks izvēlās, ko darīt. Bet arī viņam ir instinktīva iekšējā programma, kura tiek sabojāta gan ģenētiski, gan tavas dzīves laikā, gan ģimenes apstākļa kaut kādā dēļ vai skolā. Jums nebūs zūdīties un sacīt, ko ēdīsim vai dzersim, vai ar ko ģērbsimies, jo pēc visa tā pagāni dzenas. Jo jūsu debesu tēvs zina, kā jums visu tā vajag. Bet pa priekšu dzenēties pēc Dieva valstības, pēc viņa taisnības. Un tādi jums visas šīs lietas tiks piemestas. Saproti? Tādi jums tiks piemestas. Šeit neiet runa. Neko nedarī un tev visu piemetīs un būs laimīgs. Tev nebūs nekas kā tikai kortizola stress un slimības. Pa lielam, jā. Priekšlaicīgi nav iespējams arī. Ja nepieskaņos savu dzīvi universāliem radītāju likumiem. Un mēs zinām, ka stāvais tā Kristus, Dievs, ko mēs šeit slavējam un pielūdzam, kurš vienīgais ir svēts. Mēs esam svēti tikai ar viņu upuri. Vienīgais viņš ir svēts. Un tā ir žēlstība, ka viņš mums ir, ka mums ir Dieva vārds, ka viņš mums ir devis savu atklāsmi, ka mēs varam kaut kādā mērā saskaņot savu dzīvi, ka viņš var mūs svētīt un izturēt vispār. Jēzus man mīl, jā, viņš to tā ir mīlējis, ka devis to vienpiedzimušo dēlu, lai to būtu jauns sākums. Tas arī viss, tas pārējais jāstrādā to pašam ir.
Un pirmkārt jāstrādā ir ar savu sirdi. Skaties uz zvaigznēm, ķeramies pie pašu tēmas. Bet es jau tēmu izklāstīju, bet no kurienes kā es izaugu šai tēmai. Šī tēma izauga no tā, ka es skatījos debesīs. Tieši tāpat kā Abrahamam. Dievs lika izei un skaties debesīs, skaiti zvaigznes. Tikpat daudz būs tev pēcnācēji. Es skatos debesīs. Piemēram, vakar no rīta. Es arī ātri paspēju nofotografēt. Piecēlos no rīta. Skatos istaba tādā sarkanīgā gaismā no rīta. Tas bija saulēkts. No kaut kas līdzīgs varavīksni tāds staps. Es nofotografēju, nopublicēju. Vēl kaut kur tāds kaut kas līdzīgs bija bijis arī fotogrāfi, kas tur bija ielikuši. Un no tas bija debesis miglātīts. Mākoņi. Mākoņi. Es redzu mākoņus. Un šies mākoņos kaut kādu atspīdumu, kaut kādu gaismas spēli. To es redzu. Bet kas ir aiz šiem mākoņiem? Tur ir zvaigznes. Visums, jā, zvaigznes. Abrahamam Dievs teica, skaties uz zvaigznēm. Viņš neteica, skaties uz mākoņiem. Tur, laikam, mazāk mākoņi arī, bet viņš neteica tā, viņš teica, skaties uz zvaigznēm. Ne uz miglu, ne uz mākoņiem. Tikpat daudz būs tev pēcnācēji. Svarīga lieta. Abrahams skatījās uz to, uz ko Dievs lika skatīties. Tas izraisīja viņā vēlmi sekot un darīt to, ko Dievs viņam ir atklājis. Mēs bieži vien skatāmies uz mākoņiem, nevis uz zvaigznēm. Ne tur, kur Dievs lika skatīties. Mēs skatāmies tur, kur mēs paši izdomājam, kā Ādams un kā Ieva, ka paši izlēma, kas labs, kas slikts. Skatāmies uz kaut ko, ko mēs paši, un mēs pat Bībeli lasam caur savu prizmu. Un tev smadzenes pie tavas sabojātās sirds piemet klāt, vēl uz ko tev ieraudzīt šeit, Bībeli. Un tu arī ieraugi attaisnojumu savām darbībām. Kāpēc es pareizi rīkojos? Tu zini, ko nozīmē pareizi rīcība? Tu zini, pēc kā būtu jāpieskaņas sirds? O, mēs tur meklējam Bībelē Dieva vadību, lai Dievs vada tur, kurā darbā strādāt. Izeja Bībeles skola vēlreiz. Es jau teikšu ļoti vienkārši. Izeja vēlreiz Bībeles skolu. Nevis pēc vienas nodaļas kaut ko to Dievs vadīja, bet pēc visas kopumā mācības. Pēc veselīgas Bībeles mācības. Labi, tu vari tur paņemt nos kaut kādu, kas ir specifisks konkrētai draudzei, bet ja tu esi konkrētā draudzē, nu, arī tas ir jārespektē faktiski. Ja tu esi kopums, tu esi veselums, ja tu esi konkrētā valstī, tu respektē šīs valsts likums. Ja šeit ir latviešu valoda, tad tie, kas šeit iegūst pilsonību, viņam jākārtot eksāmenis latviešu valodā. Un tas ir tā interesanti mūsu gadījumā, bet nu, tas ir pareizi. Tāpat arī katrā draudzē ir sava mācība. Izeja vēlreiz Bībeles skolu. Lūk tev, ko nozīmē skatīties uz zvaigznēm. Cik viss ir vienkārši, mēs gribējam tā visu savērbt un nu, tā, lai paši redzētu savus mākoņus. O, bet lūk, ko Bībeles saka, ja mēs neskatāmies uz zvaigznēm, bet skatāmies uz mākoņiem, jeb uz kaut kādām faravīksnēm, 5. Mozus, un zini, kas ir 5. Mozus 28, kas ir lasījis. Tu zini, kas tur ir 5. Mozus 28, nu nelasiet labāk varbūt. Bet ar dar kādreiz palasīt arī šo. Tur ir šausmīga lāsti, kas būs par to, ja tu neklausīsi Dievam. Ja, tā kā. Šausmīga lāsti par to, ja tu ignorē Dievu gribu. Wow, un tu domā, tas uz mums neatiecās. Nu, tur varbūt ir nedaudz no citas tās kultūras pieejas tā laika. Tas viss pasniegts ir šiem cilvēkiem, kas toreiz dzīvoja. Bet jebkurā gadījumā Jēzus jau atnāca ne jau, lai pazeminātu standartus, bet lai paaugstinātu. Ja kaut ko varēja vecā darībā, tikai tu nedrīkst darīt. Tikai aizliegt un tikai tad kaut kādā veidā tu vispār var eksistēt. Tad mūsu gadījumā ar Jēzu Kristu mēs paši kļūstam tādi, kas spējīgi un vēlās rīkoties attiecībā pret Dievu gribu. Kas paši mīl Dievu un tā rīkojas, nevis tāpēc, ka citi saka vai kaut kur virza viņus kā tautu vai kādu grupu cilvēku. Tāpēc tas viss attiecās arī uz mūsu dienām, izņemot visus vecās derības, dažādas tur tā laika likumus,
kas bija pieskaņoti tur dažādām. Bet tas centrās lietas, 10 bauži, viņi paliek nemainīgi. Un redzi, 5. Mozes 28, 23. 5. Mozes 28, 23. Iegaumē. Kas būs, ja tu skatīsies miglā, nevis zvaigznēs? Tas programmēs tavu sirdi. Tas, uz ko tu skaties. Par ko tu domā, kur tu virzies, tu pats esi izdomājis. Skaties. Debesis pār tavu galvu būs kā varš. Iedomājies. Debesis kā varš, kā dzils. Debesis ir aizslēgts. Ja arī kaut kā, kāds ar uguni, kā Dieva vārds saka, tiks ievest debesu valstībā, pēc šīs dzīves ir zemes, tad dzīves laikā debesis aizslēgts. Tu neredzi un nepiedzīvo to, ko Dievs ir vēlējies tev dot. Tu esi dzinies pa priekšu pēc mantas. Tu dzinies esi priekš, lai es sevi apliecinātu. Ignorēja to, ko tad Dievs no tev vēlās. Tad dari, ko tu vēlēs. Ej, kurā virzienā gribi, bet ir pamats principi. Ja? Pēc kuriem mums ir jāvadās un jādabot tos ir savā sirdī. Jādabot savā sirdī. Debes par tavu galvu būs kā varš, bet zeme zem tavām kājām būs kā dzels. Un tur tālāk viss sako, kas ir tur nenotiek. Par sajūtām runājot, par hormoniem. Kad es lieku dienas citātus, es parasti labākā gadījumā lieku, kad man ir kaut kāds apstiprinājums iekšējs. Bet šis iekšējais apstiprinājums nav nekas vairāk kā ķīmiska reakcija, kas izsauc man tādu kā apmierinājumu sajūtu. Šis ir īstais. Tas ir labi. Bet visos gadījumos nedarbojas tas, kas sako savai sirdī. Sirds ir viltīgi. Tur ir tas, ko tu viņai ieliec. Un īpaši jau tiem, kas vēl mēs neesam nobriedoši, ja tur ir daudz mēslu. Un pilnībā tu viņus visu savas dzīves laikā neiztīrīsi. Lai cik tu tur ticēsi, ka tu Jēzus ir atpestījis un svētu darījis. Nu, nē, es tur nekāds baigais svētais. Tu tur viņa asinīmēs svētais. Un mēs nevaram tā vienkārši uzticēties tam, ko saka mūsu emocijas. Ja tu vadies pēc emocijām un mirkļa izjūtām, man šo citātu lika likt. Tā kā. Šodien man nebija nekādas emocijas. Es ar prātu izdomāju, kas būtu vajadzīgs. Ar prātu izdomāju. Un ko tas nozīmē, kad es šajā brīdī nejūtos īstu laimīgs vai nebija kaut kāds hormonu pieplūdums? Nu, nebija tajā brīdī, atcīt tajā virzienā. Es ieliku kaut ko. Tas nozīmē, ka es esmu nelaimīgs, ka Dievs ar man nerunā. Es izdarīju pareizi. Vai es kaut ko sajūtu vai nesajūtu? Es nevaru vadīties no tā, ka es jūtu vai nejūtu. Es vados no veselā saprāta, programmējot pats, pārģērbjot savu iekšējo cilvēku un mēģinot sabalansēt to, ko es redzu, to, ko man smadzenes piesūtam, ko es gribu redzēt. Un jo vairāk es viņam pieskaņojos, jo vairāk es redzu arī pareizes lietas. Attiecībā no savas sirds satura. Bija man saruna grupiņā pagājušu nedēļu. Es tā teicu tā, nu, bija tāda filma, nevis bija, bet viņa ir arī vēl. Ezera sonāti. Rīgas kinostudija, Ezera sonāti. Tur bija Ričiņš dzērājs, kurš cietumā sēdēja, bija nošāla medībā draugu, laikam, dzērumā. Bija viņam sieva. Un bija dakteris no Rīgas, kas atbrauca tur pie tā ezera sonāta. Un tur viņam tie hormoni parādījās, jā, labs cilvēks, apusēji. Tā, man tur nebija ģimenē viss kārtībā, viņš laikam tur bija, kaut kas tur bija pašķīruši, tur bija kaut kas tur dēli tur dalīja. Nu, dakteris, foršs vīriet, Cilinskis, domām, jā. Un šī sieviete vien pati, un viņam fluīdi. Viss sākās. Un kā viss beidzās, viņi palika ar savu vīru. Kaut ko tur bišķi nedaudz mēģināja un saprata, ka nē. Bet tur bija viens teikums. Tur bija viens teikums. Tā nav vienkārši filma, tas ir pēc latviešu rakstnieces romāna. Vai stāsts, kas viņš skaitās. Regīna Ezera, laikam. Un bija tās teikums. Vīrs dzērais. Ja? Un viņi tur tāda bēdīga. Un tā viņi tur dzīvoja. Ja? Un viņi teica,
Tāpat jau nekas nemainīsies. Tāpat jau nekas nemainīsies. Nu, skaidrs, ka nekas nemainīsies. Ja tu apprecēji dzērāji, tu apprecēji dzērāji. Ir muļķīgi teikt pēc tam, ka tu esi apprecējis citu cilvēku. Es tā dzirdu citreiz. Es apprecēju citu cilvēku. Tā kā viņš ir cits, tu apprecēji tieši to cilvēku. Tu citādi redzi šo cilvēku pēc tam. Kad tu te hormonu nomierinājās. Tu viņu citādi redzi. Tā nav tās sievietes. Tas nav tās vīrietis, ko es apprecēju. Tas ir tas, ko tu apprecēji. Atkarībā no tā, pēc kā tu vadījies, pēc izjūtām, jeb tomēr pēc veselās saprāta. Bet tā ir tava iekšējā programma. Tu jau pa lielam neko nevar normāli izvēlēties, ja tu pats esi šeit tāds, kā tu esi. Tu pievelc attiecīgi arī to cilvēku šādas. Es redzēju situācijas, kur cilvēks ir pilnīgi crazy. Pilnīgi crazy. Viņš kaut kur aizklīst un atrod sev labu partneri. Labs darbs, viss labi izskatās. Bet es iekšēji zinu, šis otrs cilvēks arī nav vesels. Arī ar visu to, ka viss šis cilvēks ir kaut ko sasniedzis, ja varbūt tur labāk finansiālā stāvoklī, viņam ir iekšēji, viņš ir tāds pats kā tas. Nekas labs jau tur nav gaidāms. Draugi, mums pašiem jāmainās ir. Un tas ir iespējams. Tāpēc ir draudze, tāpēc ir Dieva vārds, un tāpēc ir kalpošana. Man nevajag kalpot, nē. Bībele lūkšana draudze kalpošana, ja mums pamats. Ne, man nevajag kalpošana. Tikai tad, kad tu šo garīgo disciplīnu sāc praktizēt un arī sāc dot citiem cilvēkiem, tikai tad tu sāc augt garīgi. O, man nevajag kalpošana. Nu, nevajag, nevajag. Tā jau ir tava problēma. Meklē tādu vietu, kur to pieņem kādu laiku, un pēc tam meklē nākamā vietu, kur to pieņem. Un dzīvo tikai spekulē, jeb manipulē ar savu iekšējo ķīmiju. Tas ir viss. Tas, ko es tagad mācu par laimes hormonu, tas neatsēja to, ka tā ir tā laime izjūtās. Bet tu nevari no izjūtām vadīties. Bet tu nevari skatīties miglā. Skaties zvaigznēs, kā Abrahams, skaties. O, es arī, kā Abrahams, sapņoju par kaut kādām lietām. Es arī vizualizēju un zīmēju un rakstu mērķus. Vai tavi mērķi ir saskaņot ar veselīgu Dieva mācību? Izeja Bībeles ko vēlreiz. Es atkārtoju vēlreiz. Vai kur tev ir tā veselīgā mācība? Izeja vēlreiz pamats. Ja cilvēks negrib mācīties Bībeles ko, tur jau viss skaidrs ir. Tur jau ir viss skaidrs, tur nav ar garīgumu nekādas saistības. Tur ir cilvēks, kurš vienkārši peld, sajūtās peld. Un tas turpina to, ka grupā sēžam, un saka, nekas jau nemainīsies. Saka. Nu, nekas jau nemainīsies, es saku. Es to skaļi pasaku, nekas jau nemainīsies. Ja? Jo mainās jau tikai tas, kas tev šeit ir. Ka šeit ir, tad tu rīkojies. Un tad parunājāmies un sapratām, jā, nu kā, nu, mēs skatāmies uz mani. Reku, ir super cilvēks, vai ne? Ka viņš kaut ko darīs, nu, to būs, ja tā kā. Bet es no rīta pamodos, es tā pārdomāju, nu jā, nu tā vienkārši ir, jā, nu tā ir, kā ir. Un es no rīta pamostos, man hormoni viss kārtībā, un lasu Dievu vārdu, un es redzu, bet tā nav taisnība. Un tā nav taisnība, ka nu, ir, vienkārši ir tā, kā ir. Un es uzrakstīju tā, jūs skatāties uz mani kā uz super cilvēku, kurš atrisinās tas problēmas, kurš virzīs visu. Patiesībā jūs paši esat super cilvēki. Saki, es esmu super cilvēks. Saki vēl to, es esmu super cilvēks. Es esmu super cilvēks, supermens un super girls. Supermeitene. Supermeitene. Un super vīrs, supermens. Un ne jau tas, ko tu rādi, kas pa gaisu lido, bet iekšēji noteikti tu var lidot. Tieši tā. Es ticu, ka tu esi ģeniāls. Es nopietni tam saku, bet tā migla! Tā migla nolādētā. Skaties uz zvaigznēm, super cilvēku. Tu esi radīts spožai nākotnē. Laimīgai un pilnvērtīgai dzīvei Kristu. Amen. Mūžīgai dzīvībai, debes valstībai. Halleluja. Dod skaļu slavu Dievam. Halleluja. Neko tev vairs nevajag kā tikai viena rakstuvieta. Psalms 145. Psalms 145 un 3. pāns.
Dāvids saka, liels ir tas kungs un augsti teicams. Cik svarīgi, ka mēs šeit augsti teicam Dievu arī ar dziesmām. Tu domā, ai, ko tur nelabāks ir dziedot, nesliktāks nedziedot. Nē, tur jau ir tā sāls, ka mēs savu slavēšanu, pielūdzot Dievu, līdzinamies viņam, ka viņš var darīt pie mums izmaiņas. Pat tiešām viņš arī dara šīs izmaiņas. Bet mēs uz to strādājam, slavējot. Mēs jau slavējam. Mēs pielūdzam, un viņš svētī. Un mēs mainamies. Cik svarīgi ir slavēt, un cik labi ir slavēt to kungu, miļā draugi. Cik svarīgi ir pielūgt, cik svarīgi ir būt brāļu māsu vidū un vadīties, skatīties uz zvaigznēm, kur Dievs lika, nevis kur mēs pārši izdomājām. Mēs nevaram apiet viņa principus, nekādīgi nē. Tas nav iespējams. Un skatieties, liels ir tas kungs un augsti teicams un neizdibināma ir viņa varenība. Neizdibināma ir viņa varenība, tas nozīmē, es nezinu to mehānismu, es kaut ko varu izskaidrot, bet ne visu. Neizdibināms ir tas veids, kā viņš svētī, kā viņš pieved to īstos cilvēkus, ja tev te šeit ir fluidi viskārtībā, ja? Īstos cilvēkus saved tev kopā, palīdz tev to dot skaidru redzējumu, skaidras acis, galā dar tev laimīgu un pilnvērtīgu, tas veids, kā viņš svētī, nu viņš ir... Viņa ceļi ir neizdibināmi, bet viņš ir dzīvs, viņam mēs ticam, uz viņu mēs skatāmies, viņu mēs pielūdzam, pēc viņa gribas mēs līdzināmies pēc viņa tēla, Jēzum Kristum, kurš nāca virs zemes, Dieva tēls zemes virsū, kurš mācīja mūsu savus princips, ne burtiski izprotot, bet burta garu izprotot, meklējot viņu vaigu, tā ir. Es nezinu, ticība Dievam ir pasvarīgākais. Pasvarīgākais visu mūsu dzīvē. Un pārējās lietas tev tiks pielikts. Pārējās lietas tiks pielikts. Nu, protams, tu darīsi viņas, jā. Ja tu viņas darīsi, bet... Ja tu skatīsies uz zvaigznēm. Debes tās mēs skatīsim. Pieliksim Dievu. Piesas pēc kājas. Halleluja. Šīlē la brāmana sēti. Līdēni, kas ir. Kulo robro mono sokloro mamra sāka brāsā prārāvā šāprā brāsē. Svētais gars, mēs skatāmies uz tevi, mēs skatāmies uz zvaigznēm. Tu tik brīnišķīgi mūs esi veidojis. Tu tik brīnišķīgi esi veidojis mūsu īksts. Uz tevi mēs paceļam savu skatu. Mēs izdzējam kā Abrahams un skatāmies uz zvaigznēm. Pēc tavas gribas, pēc tava prāta. Un cik neizdibinām ir tavi... Tava rīcība, darbi, tava varenība, tava spēks, tava svētība. Paldies par tavu svētību, paldies par tavu labvēlību. Ka tu dari mūsu stiprus, ka tu dari stiprus mūsu pirkstus karam. Ka tu dari stiprus mūsu rokas uzvilkt stop. Ka tu māci mums karot garīgo cīņu. Mūsu ieroči nav miesīgi, bet garīgi. Garīgi ieroči. Paldies, Debes Tēvs, par laimi būt kopā ar Tevi, par laimi būt Tevi. Kad Tu noliecies pie mums, kad Tu nolaidi debesis, nokāpi lejā. Kad Tu izslīdināji ienaidniekus. Halleluja! Slava Tev, kungs! Mums ir par ko pateikties, viņa draugi Dievam. Mums ir par ko pateikties. Slavēsim viņu vienmēr. Gavilēsim viņam vienmēr. Tuosimies viņam vienmēr. Šīstīsim savas sirdis un dosimies viņam. Meklēsim viņu, kamēr vien viņš vēl ir atrodams. Halleluja! Tu esi brīnišķīgs. Slāva Tev, kungs!